Lai gan Eiropas parlamenta sesija ir beigusies un nekādas sēdes Briselē un Strasbūrā nenotiek, Ancis Pupols kopš maija vidus ir kļuvis par Eiropas parlamenta deputātu. Trešo reizi lūdzu gribētu ļaut man strādāt. Jūs varat aizvarties, kurāt rītu jūs priekšu. Ar kuru? Es jums tā kā traucēju. Jūs principā man traucēju šobrīd. Apiedodiet. Par lēmumu pieņemt Dacas Melbārdas nolikto mandātu viņš paziņoja publiski, norādīdams, ka pāris mēnešu atalgojums Eiroparlamentā lieti noderēs filmēšanas tehnikas iegādēji. Bez 10 000 eiro bruto mēnešu algas šajos divos mēnešos Eiropas nodokļu maksātāji Pupolam apmaksās arī palīgu atalgojumu. Pupolam nepatīk jautājums, cik lielā mērā viņš apgūs deputātu palīgiem un pakalpojumu sniedzējiem paredzētos 29 000 eiro mēnesī. Apgūt ir jūsu vārds. Man ir savu pilnvaru, es ņemot vērā, ka šis termiņš ir ļoti īss. Es viņu realizēšu pēc iespējas konkrētāk un ražīgāk. Palīgi Pupolam palīdzēšot organizēt braucienus. Viens uz Grūziju nu pat jau ir bijis. Un rakstīt pieprasījumus Eiropas komisijai. Pupols arī tagad, būdams eiroparlamentārietis, turpina saukt sevi par žurnālistu. Tā viņš sevi pieteica, arī aicinot cilvēkus uz Ogres novada bibliotēkā rīkoto filmu vakaru. 11 cilvēku publikai Pupols demonstrēja 3 filmas. Eksportētāji par Olainfarm Krievijas meitas uzņēmumu, Darva par tabakas industriju un elektroniskajām cigaretēm kā labu alternatīvu un Krievijas armijas izvešana nezināmās lapuses, kurā būtiska loma atvēlēta Eiropas Savienības un arī ASV sankcijām pakļautajiem Krievijas miljardierim, Latvijas pilsonim Piotram Avenam. Mani natiekti ietekmē emocionāli. Jā, pārnoties, bet vai Krievu. Pupolam tehnisku problēmu dēļ nācās savas filmas radīt no YouTube. Tāpēc sanākušajiem ogrēniešiem Avena stāstījums bija jāklausās krieviski ar angļu titriem. Vēsturiskās filmas tapšana sakrīt ar laiku, kad aktīvi notika diskusijas par Avena pilsonību un Latvijas pozīciju viņa sankciju jautājumā. Pupols apgalvo, ka ideja par filmu viņam ienāca prātā, jo Krievijas armijas izvešana līdz šim neesot pētīta. No kāda cilvēka Pupols uzzinājis, kā Avenam esot par to daudz ko pastāstīt, tāpēc sarunājas intervijas ar viņa labdarības fonda pārstāvi. Viņš vienkārši tā runās, tā nav baigas pieejams intervijām, kā jums izdevās. Tā nav mana problēma, ka viņš nav pieejams citiem žurnālistiem intervijām. Mana to nav nekāds. Žurnālistiem, nevis citiem, bet žurnālistiem. Jo jūs citiem... esat žurnālists? Jā, esmu žurnālists. Un politiķis? Arī. Un sabiedriskā attiecība darbinieks? Nē, es tos neesmu. Mēs esat producents filmu. Jā. Jūs naudu saņemat no kaut kādām trešajām personām par filmu taisīšanu? Nē. Lai gan Pupola vadītajai biedrībai Baltic Center of Visual Researches piederošais portāls saucas Nemelo LV, Pupols pats šoreiz nesaka taisnību. De facto skaidri zināmi vismaz divi viņa producēti video, par kuriem ir saņemta nauda no interesētām personām. Filmā Priežu galotnes, kurā kritizēts Eiropas Savienības zaļais kurs, beigu titros ir izteikta pateicība par sadarbību valsts akciju sabiedrībai Latvijas valsts meži. De facto uzzināja, ka finansējumu no malas Pupols ir saņēmis arī par iepriekšējo filmu par zaļo kursu – Zaļais darījums. Faktu rīcība esošo informāciju apstiprināja Latvijas kokmateriālu ražotāju un tirgotāju asociācijas valdes loceklis Kristaps Klaus. Biedrība ir piedalījusies Pupola filmas zaļais darījums finansēšanā. Precīzu atbalsta summu atklāt viņš atsakās, tomēr uzsver. Tā ir vienīgā no Pupola filmām, kur ir bijusi iesaistīta asociācija. Šīs filmas titros vai aprakstā par šādu sadarbību nekas nav minēts. Turklāt arī Pupola biedrības gada pārskati neliecina, ka 21. un 22. Gadā, kad filma iznāca, tai bijuši kādi vērā ņemami ienākumi. Konfrontējot ar Pupola ar informāciju no kokmateriāla asociācijas, viņa atmiņa nedaudz uzlabojas. Man personīgi, manuprāt, nebija atbalsts no pa zaļo darījumu. Varbūt bija kāds cits caur kādu cetpersonu, bet tad man jāskatās savi līgumi. Bet katrā gadījumā, ja arī bijis atbalsts pa kādu citu filmu, tad šajos atbalsts dokumentos ir bijis punkts, ka mans atbalstītājs nedrīkst ietekmēt manu saturu. Un šis punkts ir bijis ievērots, un neviens man nav grasījies pamācīt, kā man jārāda kino. Bet, teiksim, filmu Zaļais darījums, tur beigās titros nav norādīts nekāds atbalstītājs, nekas tāds. Man žurnālistiskā izvēle, kā es rakstu titrs, tā es varu darīt. Man nav pienākuma atspoguļot visu savu personīgo informāciju. Līdzīgi arī par Latvijas valsts mežu apmaksāto filmu Pupols īsti neatceras, kādā veidā un ar kuru personu notika līgumu slēgšana un apmaksa. Tas esot jāprasa grāmatvedēji. Solījumu šo informāciju atsūtīt vēlāk Pupols neizpilda. Tikmēr Latvijas valsts meža de facto jautājumi par to, ar ko īsti bija noslēgts līgums par filmu Priežu galotnes, kāda bija summa un uz kurieni pārskatīta nauda, ignorēja. Latvijas valsts meža gan norādīja, ka ar pašu Pupolu nav slēgti līgumi par sadarbību, neietverot tajā finansējumu, ne arī bez tā. Pupols neatsaucās uz de facto lūgumu izskaidrot, kāpēc Latvijas valsts meža no viņa mēģina norobežoties.
Ar šo valsts uzņēmumu saistīta vēl kāda īpatnēja Pupola darbības epizode. Neilgi pēc 14. Saeimas vēlēšanām, kad notika sarunas par Kariņu otrās valdības koalīcijas veidošanu, de facto rīcībā nonāca saite uz Pupola īsfilmu par to, cik labi strādājot Latvijas valsts meži un to vadītājs Pēters Putniņš. Uzreiz pēc tam Pupols šo video padarīja nepieejamu, taču to paguva pārpublicēt portāls Poro.lv. Pupols apgalvo, ka šo video viņš nemaz nebija plānojis rādīt sabiedrībai, bet Latvijas valsts mežu valdes apkalpošanu noliedz. Tur jau bija samontēta visa gatava filma, tur jau nebija kaut kāds melnais materiāls nofilmēts. Tas ir tavs viedoklis par to, kāds šis produkts izskatās. Es tev saku, ka tas bija mans melnais materiāls un to es nebiju nolēmis publicēt. Jautājums bija cits, jautājums bija par to vai par to, bija kaut kāda nauda vai par to bija, vai tas ir tas Latvijas mežu līgums, Latvijas valsts mežu. Man liekas, ka tu esi aptaurēts. Tad par to nebija par to filmu nekāds līgums. Nē. Pupols de facto arī apgalvo, ka nekāda sadarbības līguma neesot bijuši par Krievijas armijas izvešanas filmu, kurā būtiska loma ir AVN atmiņām un ekspertu pārdomām par to, vai viņš ir pelnījis sankcijas. De facto pamanīja, ka ar Pupola ierakstiem par filmu kā viens no pirmajiem regulāri dalās sabiedrisko attiecību speciālists Filips Rejevskis no kompānijas Mediju tilts. Mediju tilts un Filips Rejevskis ir kaut kāda sadarbība? Vispār es viņu varētu teikt, ka viņš ir normāls džeks. Bet jums ir kaut kāds līgums ar viņu, nu, jums personīgi vai kaut kādā ar jums saistītajai firmai, jo viņš parasti nu, šēro, viens no retiem, kas šēro jūsu saturu saistītu ar, teiksim, tieši šo filmu. Tāpēc, ka viņš saprot, kas ir laba filma, viņš vienkārši ir gudrs cilvēks. Pats Rejevskis uz tiešiem jautājumiem vai mediju tiltam ar Pupolu ir kāda sadarbība, pēc būtības neatbildēja. Pirmā lieta, ko es gribētu pateikt. Tātad mediju tilts neiejaucās divu žurnālistu, cieniem žurnālistu, tāds kā jūs, kāds ir Antis Pupols, savstarpēju konfliktu risināšanā. Tā ir pirmā lieta. Otrā lieta, tas, ko es gribu pateikt, mēs savas sadarbības partnerus neizdodam, jo tas ir mūsu princips, tas ir parasti konfidenciāls attiecības. Lai gan Rejevskis, gan Pupols pats jauno eiroparlamentārieti joprojām sauc par žurnālistu, šobrīd viņš ir politiķis un pretēji atsevišķi partijas līderu nesen paustajiem arvien ir saistīts ar Nacionālo apvienību. Nu, es esmu partijas biedrs joprojām, saprotu. Nacionālās apvienības biedrs, es pat zviedri naudu samaksāju tī nesen. Un tad jūs arī plānojat varbūt kandidēt pašvaldības vēlēšanās nākamgad? Ičik, tas ir vispār tik tālu! Pupols pieļauj, ka pēc Eiroparlamenta deputāta pilnvara beigām varētu atjaunot sabiedriskā labuma organizācijas statusu savai biedrībai, kas izdod Nemelo LV. Tas ticis atņemts pirms diviem gadiem, jo Pupols aizmirsis laikā iesniegt kādu atskaiti. Tiesa gan, pastāv liela iespēja, ka šobrīd biedrība pastāv tikai uz papīra. Nav skaidrs, vai tā ir notikušas biedru sapulces un līdz ar to ir leģitīma valde. Tas izriet no biedrības otra dibinātāja un valdes locekļa Sandija Semjonova atbildes de facto. Biedrība joprojām ir reģistrēta Semjonova dzīvoklī. Darbs biedrībā no manas puses tika iesaldēts, un man nav informācijas par tās darbu. Esmu vairāk kārt lūdzis Anci Pupolu pārreģistrēt biedrību citā juridiskā adresē vai arī likvidēt. Jaunākais publicētais biedrības gada pārskats ir par 2022. Gadu. Tajā vienīgie ienākumi ir 200 eiro ziedojums no Sija Agneskalna garās pūku priedītes. Šī firma pieder Pupola mātei, valdē ir viņas sieva. Uzņēmums pēdējo gada pārskatu iesniedzis par 2020. Gadu, un tam ir 22 000 eiro liels nodokļu parāds. Pupols par to ir informēt un sola, ka parāds valstī drīzumā tiks nomaksāts.